Atgriežamies pie norisēm Latvijā. Eiropas parlamenta vēlēšanas ar zemu aktivitāti Latvijā ir beigušās un rezultāti zināmi. Un šodien publiskota vēl kāda informācija. Nepārvēlētie Eiropas parlamenta deputāti saņems kompensāciju mēneša algas apjomā tik mēnešus, cik gadu viņi pavadījuši Eiroparlamentā, bet ne mazākā par 6 mēnešiem. Un piebildīšu, ka Eiropas parlamenta deputāta mēneša alga pēc nodokļu nomaksas ir 6200 eiro. Bet turpinājumā gan Liepājas kolēģi par iedzīvotāju zemo aktivitāti vēlēšanās un noskaņojumu. Sestdienas rītā Liepājā atverot vēlēšanu iecirkņus, pirmajās minūtēs nebija neviena vēlēt gribētāja. Piemēram, pilsētas centrā esošajā iecirknī pirmās stundas laikā nobalsoja 1-6 cilvēki. Kā vieno iemesliem vēlētāju zemajai aktivitātei Liepājas vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja min sabiedrības neusticība Eiropas parlamentam. Cilvēkiem šķiet, ka Brisele, Strasbūra ir ļoti tālu. Un varbūt, ka viņu balsis neko neietekmē šajā gadījumā, bet mēs zinām, kā viens mūsu dzēnieks ir teicis no mazā rodas lielais, un ja nebūs šīs mazās aktivitātes, arī lielas lietas mēs nevarēsim paveikt. Liela daļa apjautā to liepājnieku nav pārsteigt par vēlēšanu rezultātiem, tomēr viņi arī izsakās skeptiski par to, vai mūsu ievēlētie deputāti spēs kaut ko mainīt Latvijā. Pati balsoju par vienotību. Bet man nepatīk, ka tik maz cilvēku piedalījās. Vairāk jau nav kam uzvarēt. Vai tad tur bija par ko vēlēt? Valodas neprot, ko nekā nav. Visi tikai par kaut ko citu domā. Ne jau par tautu. Tagad cilvēki ir tāds sašķēti un vārds vienotība. Tas ir kā tas arī tas. Tas arī tas nosaukums, jā, tas vienotības. Es esmu gandarīts par to, ko es esmu pats izvēlējies. Jā. Un viss ir baigi labi. Pats par vienotību nebalsoju, bet... Nav tas sliktākais variants. Es esmu tīri apmierināts ar rezultātiem vienīgi. Man nepatīk, kad viena kundze ir tā galēji kreisā. Pēc Liepājas vēlētāju apkopotajām balsīm 5% barjeru pārkāpušas 5 partijas. Vienotība, Visu Latvijai tēvzumei un brīvībai LNNK, Saskaņa, Latvijas Krievu savienība un Zaļo un Zemnieku savienība. Zana Lākuterēni, Sandziķis, TV Kurzeme.